Nu, tā nav gluži kolekcija, bet tie ir automiļi, kas tiek gatavot nākošai sacīkstei. Tad absolūti modeļu daudzveidība. Un kas ir svarīgi, vismaz man pašam, tas, ka modeļi ir atpazīstami. Tāls Meļķis rāda dažādas auto modelīšus, kādi savulaik braukuši pa ielām vai autosporta sacīkstēs. Viņš kopā ar saviem draugiem reizi mēnesī ar šādiem trases auto modeļiem rīkos savas sacensības. Caur suciņām mēs saņemam strāvu, automobili ir elektromotors, un mēs šo visu procesu vadām ar pulti, būtībā tā ir pretestība, ar mainīgu pretestību, un tādā veidā regulējam šo tātad automobiļa ātrumu. Tas arī viss. Pagrieznos ir jānomet, taisnē ir jāuzdod. Intrigu un azarts esot liels, tāds pats kā reālās sacīkstēs. Vīri paši izveido trasu un parasti uzvar tas, kurš brauc visstabilāk un retāk izkrīt no trases. Tā nav tikai braukšana. Trasa automodelisms ir piemērs visiem vecumiem, un tas nozīmē, ka mēs vienā trasē varam sacensties ģimenes ietvaros, tēvs pat dēlu, tēvs pat meitu. Kamēr tālim tas ir hobijs, ar trases automodelismu var nodarboties arī profesionālā līmenī. Diana Vidner ir starp 70 labākajiem braucējiem pasaulē, regulāri piedaloties sacīkstēs dažādās valstīs. Reizi gadā notiek pat pasaules čempionāts. Šī ir pulce, ar ko mēs vadam modeli, pieskaroties šai te baltajai svirai. Modelis iet uz priekšu. Šādā trasē automodelītis var attīstīt ātrumu līdz pat 100 km stundā. Diana ar trases automodelismu sākus nodarboties bērnībā, ejot līdz brālim uz pulciņu. Gāju, sēdēju, gaidīju viņu un kaut kā pēkšņi vienās sacensībās. Tas, kas aizsāk to visu Latvijā, pateica, nu pamēģini nobraukt. Pamēģināju un tā es šeit 10 gadus vēlāk joprojām esmu šajā hobijā un darbojos. Tagad Diana pati vada pulciņu bērniem. Viņa stāsta, ka tā ir neviena izklaide, bet bērni visā šajā procesā iemācās arī daudzas jaunas lietas. Lai tiktu trasē, no sākuma pašiem jāuzbūvē savs braucamrīks. Kaspars ar šo aizrāvies jau 5 gadus. Es šeit esmu uzbūvējis savus divus modeļus un esmu arī iegādājies divus modeļus, un ar kuriem ir bijuši labi panākumi arī sacensībās. Man laikam šajā pasākumā vislairāk patīk kā azarts, kad nevari 100% zināt, kas uzvarēs, tev vienmēr jābrauc līdz beigām, jācīnās, tu nevar vienā brīdī apstāties, viss hop, arī notiek visādas tehniskas ķibeles ar mašīnām. Savukārt Rūdis šim visam pievērsies vien pirms pāris mēnešiem. Man ļoti interesē automobilisms, visādi metāli, lodēšana, vīlēšana, zāģēšana, viss saistīts ar elektroniku. Bērnu interese par trases automodelismu esot gana liela. Ir pat tādi, kas reizi nedēļā no Saldus brauc uz Rīgu, lai varētu veidot savus modelīšus un piedalīties sacensībās. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.